Sveicināt, Lemberkungs. Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Jānis Ventspils portālā jautā, vai tas ir normāli, ka dienas vidū pa pilsētas noslogotām ielām braukā turistu trolejbus un traucē satiksmi? Varbūt tam ir jāizvēlas citi maršruti, ar mazāku noslogojumu, piemēram. A, ko tad jūs teiksiet Vīnē, kad tur brauc ar zirga pajūgu? Visā pasaulē braukā dažādi transporta līdzīgi, kas domāti ir turistiem. Neko jau tas netraucē. Nu, ja jums tur viens mazs ceļa posms jāpabrauc ir ar 30 km/h ātrumu, tas nekādas problēmas nesagādā. Mēs turistiem un viesiem, arī Ventspilniekiem, viesmīlīga pilsēta. Jā. Un tā nav nekāda problēma. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā, kādas nodarbības bez Orfas vēl tiek piedāvātas 2 gadus vecam bērniņam pie mums Ventspilī? Jaunredzes namas, cik saprotu, ir no 3 gadiem. Jā, nu, man arī netik sen bija 2 gadu vecs bērns. Jā. Nu, nekādas jau tur lielas aktivitātes ar viņu nevar. Viņš visu laiku ir jābūt klāt mammai vai tētim. Bet kaut kādas aktivitātes ir, bet es domāju, ka šai vecumā ar bērnu jāstrādā individuāli. Jā, ar individuāli. Nu, lūk, mēs arī, nu, ko mēs paši zinām, bet mēs jau neesam pedagogi, līdz ar to mēs arī konsultējāmies, kā kas jādara bērnu, lai viņam tā kaut ko mācīt, ja, vai jūs nemācat par agru kaut ko, vai nemācat par vēlu kaut ko. Ja. Nu tā kā es domāju, kad 2 gadu vecam bērnam nekādas milzīgas aktivitātes nav vajadzīgas, tas individuāls darbs. Bet tas ir mans personīgais viedoklis. Ja. Vija Ventspils portālā raksta. Es lasīju internetā, ka izvērtējot slimnīcu pacientu plūsmu, veselības ministrijai radušās bažas par atsevišķu slimnīcu atbilstību to līmeņiem. Gribēju jums paprasīt, vai mūsu Ziemeļkurzemes reģionālajai slimnīcai arī draud izmaiņas šajos slimnīcu līmeņos, kas varētu savukārt negatīvi ietekmēt pakalpojumu kvalitāti? Nu, grūti pateikt, ko ministre domā, jo Ventspils šobrīd jau nav tikai Ventspils slimnīca, tā ir Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, un tā sastāvā ir arī Tauss slimnīca, kas ir darbojas kā filiāli. Un būtu tikai loģiski, ka Ziemeļkurzemes slimnīcai pievienotos arī Kuldīga slimnīca. Mēs arī tādu priekšlikumu savā laikā izteicām, tā skaitā Kuldīgai. Viņi savā laikā uzbūvēja milzīgu slimnīcas ēku, kurai šobrīd nav pielietojums. Tur ir liekas telpas, tas ir izīrēts dažādām iestādēm, kam nav nekāda sakara ar medicīnu. Un es domāju, ka ja šo ceļu ietu ministrija, bet tas ir, protams, jāpiekrīt Kuldīgas pašvaldībai, tad tas būtu pareizais ceļš. Un savukārt, piemēram, Liepājas slimnīcai būtu tikai loģiski, ka viņai būtu kā filiāle, viņa tā sastāvā pieņemsim Saldus slimnīca. Ja. Tad tas būtu normāls slimnīcu tīkls. Un tad protams, lemtu, kādus pakalpojumus kurā vietā sniedz un kā var to izdarīt optimālāk. Tā kā šī te jāskata nevis tur pirmais, otrais, trešais līmenis, bet ir 5 līmeņi un jāskatās viss kopumā. Bija savā laikā atstādināts tāds masterplāns, bet viņš nav realizēts. Mēs esam, man liekas, ka vienīgā slimnīca, kura apvienojās, ja, kur pievienoja Talsu sev klāt. Ja. Un arī, protams, tās pašvaldības ir līdzīpašnieki Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcā, kur gan kontrola paketi piedara Ventspils pilsētai, bet viņiem ir savs pārstāvis arī, tas kā ir tā valdē. Ja. Nu, lūk, tā kā, bet, nu, ko domā ministre, mēs īsti, diemžēl, nezinām. Ja. Katrā gadījumā to līmeņu skaits ir tagad lielāks, nekā savā laikā tas bija plānots. Un tie bija politiski kompromisi. Jo ir profili, kuros jābūt ir diennakts dežūra. Un tur nepietiek ar 4 ārstiem. Tur vajag vairāk, jo kāds aiziet atvaļinājumā un tā. Galvenā jau problēma šobrīd ir ārsti. Un jūs paši saprotat, Daugavpils jau nav maza pilsēta, otra lielākā pilsēta, un rajons ar viņiem ir liels. Lūk. Bet viņiem nav ārsta.
Ja? Jums var būt liela slimnīca, bet ko tas dot, ja jums nav ārsta? Tāpēc mēs arī tik milzīgu vērību šobrīd pievēršam nu, ne pirmo gadu mediķiem, pirmkārt jau ārstiem, arī medmāsām. Un šobrīd tā situācija Ventspils slimnīcā ar mediķiem, ar ārstiem un medmāsām ir labāka nekā tas bija kādu laiku atpakaļ un jācer būs vēl labāk. Karīna Ventspils portālā jautā, vai izglītības jomā pilsētā ir sagaidāmas kādas būtiskas pārmaiņas līdz ar jauno semestri? Varbūt kādas jaunas apmācības skolotājiem? Pēdējā laikā patiešām var just, ka esam uz tāda kārtīga digitāla viļņa. Jaunie uzņēmēji, digitālais centrs kārtīgi strādā un jaunieši daudz apkārt runā par IT lietām. Drīz kļūsim ne tikai par Ziedu galvaspilsētu, bet arī par digitālo galvaspilsētu. Nu, jāsaka, ka šī te digitalizācija, kas ienākusi katrā no mums personīgajā dzīvē, viņa uzliek, protams, citas prasības izglītībai, sākot ar bērndārzu, vispārējai izglītībai un augstākai izglītībai. Pēc būtības cilvēks, kam nav digitālo prasmi, viņam nav nākotnes. Un tāpēc mēs arī šīs te digitālās prasmes dodam šādu iespēju papildus apgūt digitālā centrā un arī skolās. Bet jāapsaprot, ka digitālās prasmes mācību procesā, ka lielākai daļai skolotāji tas nav mācīts vispār. Un viņiem tas ir jāapgūst pašmācības ceļā. Jo tas, ka jums ir digitāla tāfele, kur skārien jūtīga vai kaut kas tam, tas jau neko nu labi. Nu, tā nav tā spēlieta, viņa ir interesanti, dārga, protams, ja. Bet jautājums, vai to prot izmantot mācību procesā. Nu, mēs dodam iespēju mūsu skolotājiem iziet apmācības kursus, mēs nodrošinām nepieciešamo tehnisko aprīkojumu, bet nu, vēl daudz jāstrādā pēc manām domām. Viena daļa skolotāja, diemžēl, ir gana konservatīvi, un viena daļa īsti negrib apgūt jauno. Bet tas nenozīmē, ka visi tādi, bet viena daļa, diemžēl, tādi ir. Māris Ventspils portālā ierosina. Es domāju, ka vajadzētu arī uz Ventspils domu izveidot veloceliņu pa jūras ielu. Citādi velostāvietas tur vesels lērums, bet veloceliņu trūkuma dēļ domnieku un apmeklētājs spiesti braukt ar automašīnām, kas nav labs piemērs pārējiem iedzīvotājiem. Nu, nekas nav. Tas tā nav. Jūs varat braukt pa ietvi, ja, to satiksmes noteikumu atļauju. Lūk, ja, jūs varat braukt pa paralēlām ielām. Jūras ielā, ja cilvēks, kas jautā, varbūt nav nekad gājis pa jūras ielu, bet tur jau ir koki un tur jau nav, kur ierīkot speciāli atsevišķu gājēju ceļu. Ja, arī tas trotuārs nav tik plats, lai tur būtu divas joslas. Iela veidojusies tad, kad par velo ceļiņiem nerunāja, ja, pavisam citā laikmetā. Tāpēc tur, kur varam, tur mēs ierīkojam velo ceļiņu. Un tagad ar Vasarnīca ielā tiek ierīkots ceļiņš, jo tur vienlaicīgi notiek rītas komunikācijas. Lielajā prospektā tāds ir visā tajā garumā. Bet atbilst satiksmes noteikumiem velo braucējiem jāuzvedas. Un domēju darbinieki, kas brauca velosipēdu, un nav viņiem problēma to izdarīt, un ir apmeklētāji, kas brauca velospēdu. Tā kā es domāju, ka jautātājs, ja viņš paņems velospēdu un tik tiešām mēģinās notiek domē ar velospēdu, viņš to arī to izdarīs. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā, es gribēju noskaidrot par briežu dāžu, kuru plānots likvidēt, un ko plānots darīt ar teritoriju, kas šobrīd atrodas briežu dārzā, vai to plānots nodot rūpnieciskai apguvei? Nu, tā nav rūpnieciskā teritorija pēc teritoriāla plānojuma, jo tāda plāna nav. Nu, pirmkārt, par briežu dārzu. Briežu dārzu tika izveidots apmēram pirms 10 gadiem. Un tajā laikā ne Ventspilī, ne Ventspils apkārtnē nebija neviens briežu dārzs. Šobrīd briežu dārzs ir, tas atrodas 25 km attālumā no Ventspils, braucot par Rīgas šosei. Un kurā brīdī tur var redzēt briežu sašķirībā no pilsētas briežu dārza. Un tur to briežu ir simtiem. Tas ir pirmkārt. Ja tajā laikā būtu bijis briežu dārzs 20 km attālumā no Ventspils, tad, protams, mēs tādu briežu dārzu nebūtu veidojuši.
ja braucam uz Kuldīti, tad daži kilometri no pilsētas robežas ir zoodārs, kur ir dažāda veida dzīvnieciņi. Es domāju, agrā vēl tur būs arī kāds briedis. Ja. Tā kā mēs veidojām briedzdārzu, nebija tāda. Un visbeidzot, šobrīd tas žoks, kas tika tajos laikos uzbūvēts, viņš savu mūžu nokalpojas un jābūvē pēc būtības jauns. Tie ir diezgan tie lieli kapitāli ieguldījumi un faktiski nav mērķtiecīgi, jo iespēja redzēt briežus un arī citus dzīvniekus Ventspilniekiem salīdzinoši netālā attālumā no pilsētas ir. Un tāpēc mēs nolēmām, ka nav mērķtiecīgi tērēt naudu šim žogam. Savukārt tās ēkas, kas tur ir uzbūvētas, tās tiks pārdotas izsolē, un pārējā teritorija izmantošana ir tā kā pilsētas teritoriālā plānojumā, tā nav rūpnieciskā zona. Mārtiņš Halo Ventspils klausās raksta. Padomju laikos cilvēki no pilsētas brauc strādāt uz laukiem, jo tur varēja labāk nopelnīt, bet tagad ir otrādi. Kāpēc tā protestēt par novadu pievienošanu pilsētā, jo tagad tā savienošanās notiek? Nē, vienmēr ir bijis otrādi. To, ko apgalvo jautātājs, nekad nav bijis tā, ka no pilsētas brauc uz laukiem strādāt vairāk nekā no laukiem uz pilsētu. Tātad urbanizācija tāds process ir notikusi un notiek visā pasaulē. Tas nozīmē, ka aizvien vairāk cilvēku ne tikai brauc strādāt uz pilsētā, bet arī dzīvo vairāk pilsētās. Un jo augstāk attīstīta valsts, jo lielāks īpatsvars no iedzīvotājiem dzīvo pilsētās. Pat līdz tur 80-85% dzīvo pilsētās. Nu, tā citā vēstures attīstība, civilizācijas attīstība. Lūk, Ventspils nodrošina ar darbu pilsēta no novadā dzīvojošiem, nodrošina, man liekas, kaut kā 40%, tā man tā atmiņā ir. Pierīgā Rīga nodrošina 60% pierīgā. Sālaspils un Mārupe, viss 60% apmēram. Lūk, bet tāpēc jau nav jāgroza robežas. Cilvēks pats izvēlas, kur dzīvot un kur braukāt. Vienkārši vietējā vara pilsētā ir vienas vaidzības, ir pilnīgi cita struktūra, cita koncentrācija, cita pieeja pēc būtības un vaidzības nekā tas ir laukos, jā. Jo tur ir sava liela specifika. Un es domāju, ka ir pareizāk, kad novadā dzīvojošie paši lemj, ko viņiem vajag un kad vajag un kā vajag. Savukārt ir pareizi, ka Ventspilnieki lem paši par savu pilsētu. Pilsēta ir jau 729 gadi. Un faktiski šis piedāvājums ir likvidēt pilsētu. Likvidēt pilsētu. Varbūt cilvēki nav iedziļinājušies. Jaunā likuma projektā ir rakstīts, ka novads, tas ir, kur ir arī Ventspils pilsēta ietilpst, ka Ventspils pilsētai ir tāds pats status, kā Usmas pagastam, kā Zlēku pagastam. Tāds pats status. Mēs citiem vārdiem esam pagasts. Pēc 730 gadiem pastāvēšana mēs kļūsim par statusā par pagastu. Nu, jābūt ir diži aprobežotam, lai nesaprastu, ka mēs neesam pagasts Ventspils pilsēta. Jo pēc Latvijas stratēģijas līdz 30. gadam Ventspils status ir nevis pagasta status, bet mūsu status ir Baltijas reģiona nozīmes pilsēta. Tātad nevis nacionāla, bet Baltijas reģiona. Piemēram, Rīga ir Eiropas, tāds ir tas status. Ventspils ir integrēta Eiropas transporta tīklā, pamattīklā šose, dzelzceļš, osta un palīgtīklā ir lidosta.
vienīgā, kuram ir šie elementi. Nu, Rīga, protams, jā. Tāda tā lieta. Tā kā, un, jā, un jaunajā likumā ir teikts, ka, nu, ka novads var mainīt tajā ietilpstošo administratīvo vienību robežas. Citiem vārdiem, novada dome varēs pieņemt lēmumu, piemēram, kad pilsētas kreisais krasts ir Vārves pagasts, un labais krasts, piemēram, ir Tārgales pagasts. Un pilsēta, piemēram, saglabājas tikai pils, un pārējais viss ir novads. Likums to tā paredz. Vai tādu lēmumu pieņems vai nepieņems domnieki, to es jums pateikt nevaru. Vai tad tas nav aprobežotība? Nu, nu tāda tā lieta. Pie tam Jūrmala ir esot pilsēta, bet Ventspils nebūs pilsēta. Bet Jūrmala ieguva pilsētas tiesības 60. Gados, man liekas 65. Gads kaut kur. Tāpēc, ka viņa faktiski ir nu, Rīgas sastāvdaļa, kāda viņa pilsēta atsevišķi. Tā ir Rīgas viens no Guļamu rajoniem. Tāpat kā Mārupes novads vai Salaspils novads, vai kā. Tas jau ir liela Rīga. Ja? Ja jau tā dara, tad ir pilnīgi citai loģikai jābūt. Nu, tiek tai valdības dokumentā ir teikts, ka ja Ventspils pilsētu un novadu neapvienos, tad iedzīvotāju skaits turpinās samazināties. Citiem vārdiem, ja apvienos pilsētu ar novadu, tad Ventspils sievietes dzemdēs būtiski vairāk bērnus, un dabīgais būs dzimstība lielāka, un mazāka būs mirstība. Tā ir teiks tajā dokumentā. Nu, kur jābūt ir prātiņam, lai apgalvotu, kad kā maina robeža, tā sievietes vairāk dzemdē, un cilvēki mazāk mirst, un mazāk brauc prom, un vairāk atgriežas. Tā tai dokumentā ierakstīt šitāds dižas muļķības. Nu, jums tas, protams, izklausās, vai es runāju patiesību, Ja, es nākošais palūšu, lai izkopē to teikumu, kur tas ierakstīts. Pamatojums, kāpēc pilsēta un novads jāapvieno. Nu, visas republikas pilsētas, izņemot Rīgu un Jūrmalu. Un noslēgumā Edgars Halo Ventspils klausās raksta. No nākamā gada pensiju un citu līdzīgu maksājumu piegādes pakalpojumus uz mājām tiks sadārtināts. Nesaprotu, cik ilgi mūsu vecos cilvēkus vēl mocīs. Kad tuvojas vēlēšanas, tad sola mums zelta kalnus, bet tagad ņirgājas. Kas jums, Lemberg kungs, par šo ir sakāms? Nu, pirms vēlēšanām, ja vēlētāji būtu klausījušies, ja tai skaitā, ko es analizēju priekšvēlēšanas solījumus, nu, tad viņi par tiem meļiem, par kuriem viena daļa nobalsoja, tādiem kā konservatīvā partija vai kaimiņa partija, viņi nebūtu balsojuši. Nu, cilvēki naivi domā, ka pēkšņi sāks augt nauda kokos un utopiskos solījumus izpildīs. Nu, izrādās, ka utopiskos solījumus nevar izpildīt. Jā. Tas ir pirmkārt otrkārt par pensiju piegādi. Pasts skatās, kur viņš var noplēst naudu, jo pasta pakalpojumus izmanto aizvien mazāk, tā mēs labi saprotam. Ja, un viņi nevar savilkt īsti galus kopā. Un tad no tā pensionāra noplēst un pielikt to maksājumu ir visvieglāk. Starp citu, jautājums par pensiju piegādi un tās dārdzību, es saku, vēl tikai sāku strādāt kaut kā 90. Gadu pirmajā pusē, mēs pacēlām, un toreiz mēs pieņēmām lēmumu pašvaldību, ka mēs paši, pašvaldība, organizēs pensiju piegādi. Un mūsu piegādes sistēma ļāva piegādāt pensijas uz mājām divreiz lētāk, nekā to darīja pasts. Bet toreiz to atļāva. Bet pēc tam mainījās valdība, un man liekas no... Es varu kļūdīties, 90. Gadu beigas vai šī gadsimta sākums, tad pieņēma, ka tās ir valsts pensijas. Valsts pieņēma, ka piegādās tikai pasts. Tā galvenā problēma, ka pastam nav konkurences, tur ir tā lielākā problēma. Pasts tiek uz pensionāra rēķina, tiek uzturēts. Ja? Nu, tāda tā lieta. Ja mums atļautu piegādāt, mēs uztaisītu firmu, mēs piegādātu un lētāk nekā to dara pasts.
Jo viņi uz tā rēķina uztur visu to lielo pasta mašinēriju, saprot? Viņa pensionārs jau nemaksā tikai par pensijas piegādi, viņš maksā par pasta izdevumiem kopumā. Vai ir racionāli vai neracionāli. Tur ir tā galvenā problēma. Nu, varam ieteikt katram pašam rūpīgi sekot līdzi un analizēt pirmsvēlēšanu solījumus. Jā, to gan es aicinātu, jā. Jo tagad te ko, tagad 3 gadi jāgaida, varēs izpausties, jā. Paldies jums par izteikto viedokli un sniegtajām atbildēm. Jā, visu labu.